Sveiki visiem, neko. Beidzot mēs saņēmām jauno kolekciju pavasara-vasaras kolekciju no biomehānika. Un šodien gribēju parādīt jums dažas modelīšas, ko mēs saņēmām. Pirmais modelīts tas ir pavasara kurpītes meitenītēm. Jā, kas nezina, biomehānikas, tas ir spāņu brands, kurš kopā ar ortopēdiem un ar Biomehānika institūta Valensijā izgatavo ļoti kvalitatīvus apavus no tikai no dabīgiem materiāliem. Šajā modelītī mums ir kombinācija no glūdādas un zemšādiņas. Iekšpusītē arī ir viss no glūdās ādas un tur ir izņēmama iekšpēdiņa. Tā arī ir no glūdādas, jā, un tā pēdiņa ir ortopediskā, kā arī antibakteriālā. Tāds pats modelītis mums ir arī puišiem. Šogad biomehānikam ir vienkārši fantastiskas krāsas, kas ļoti priecina un domāju, ka šīs modelītis mūsu veikalā būs ļoti, ļoti populārs tieši krāsu dēļ, jā. Vēl viens modelītis, ko es gribēju parādīt arī no biomehānika, tas ir tekstīla botiņas. Vairāk tādam pavasarim, nu, maijām, kaut kā maijām, pa cik, nu, maijām varbūt jūnija sākumam, jā, pa cik tas ir izstrādāts no tekstīla, vairāk budžeta variants, bet kvalitātes ziņā viss paliek kā parasti biomehānikam, iekšpusītē arī tekstīliņš, bet iekšpēdiņa arī ir no dabīgās ādiņas. Un tāds pats modelis arī ir meitenītēm. Un vēl viens modelis ir vasaras modelis, tas ir zandalītes. Tās arī izstrādātas no tekstīla. Iekšpusē tāpat tās ir gludādiņa, ļoti elastīgā zola īstenībā paskatāties. Tiešām domāju, ka bērniņiem ļoti ērti staigāt ar šiem apaviņiem. Gandrīz visiem modelīšiem biomehānika ir tāds tā kā gumijots purngaliņš, nu, diezgan praktiskā, nu, praktiskā, jā, lietiņa. Un tāds pats modelītis ir arī meitenītēm. Rozā krāsā, ir dažas krāsiņas, arī violetā krāsiņā, bet, nu, šeit es parādīšu tikai šo te. Mūsu maislāpā jūs atradīsiet, principā, visus piedāvājums no biomehānika, jā, tas nav arī viss, būs vēl pievedumiņš, tad skatāties visus izmērus un pieejamus modeļus mūsu maislāpā libir.lv. Kā arī mēs gaidām jūs mūsu veikalā Braslas ielā 29A. Atā!